Esam Inbox LV Ledus hālē, kur Rīgas Dinamo savā laukumā uzņems pašreizējo Latvijas čempionu vienību Zemgalē LLU. Metienam tagad Homjakovs, piespēlē Bernhardam. Jā, nu šeit arī redzam ļoti aktīvu spēku. Spēle būs arī noteikuma pārkāpums. Dinamo komandā vārtī 1-0! Patriks Sēlis un metiens no zilās līnijas. Devītnieks 1-0! Jā, nu šī maiņa teikt bija viena no aktīvākajām vispār maču gaitā līdz šim. Spēka spēle gan no Dinamo puses, gan arī no Zemgales un beigās tas rezultējas ar gūtiem vārtiem. Kristers Brauns tagad raida ripus priekš. Kristiņš izgains 2-1. Rullers met vārti! Rainers Rullers dubulto Zemgales pārsvaru. Jā, nu ātrs pretbrukums no savas aizsardzības zonas un gūti arī vārti. Rainers Rullers jaunais Zemgales komandas uzbrucējs. 5 minūtes līdz pirmā perioda beigām 2-0 Zemgale LLU ir vadībā, pateicoties Patriks Sēļa un Rainer Ruller precīzajiem metieniem. Tagad iespēja 3-0. Rainers Rullers būs labi. Rullers īstajā vietā, īstajā laikā pieliek viņš precīzi punktu un gūst savus otrosā vārtu šajā te mačā un līdz ar to šajā jau pirmajā periodā ir izdevies gūt divus vārdus. Liekam pretī Dinamo 4. Māju, tagad vārti 4-0, kamēr par 4. Māju, tikmēr ripa 4. Reizi atroda ceļu. Rīgas Dinamo vārtos smaida Gustavs un Millers, viņš ir tās, kurš pieliek precīzu rezultatīvu punktu. Jā, nu jau rezultāts jūs pa galam. Nevēlams Rīgas Dinamo komandai. Homjakovs atspēlē Sēlim uz otru malu. Labi nolasīt Ciprus. Tagad piespēl Ciprusam. Ciprus! Vārti! Vārti mazākumā. Renārs Ciprus atklāja kontu arī Rīgas Dinamo komandai. Un ne, nevajadzēja vienādu sastāvus. Vajadzēja mazākumu. Nu, sapņaināku sākumu otrajam periodam Rīgas Dinamo noteikti nevarēja vēlēties. Tur krūklītis bez liekas satraukuma piespēle uz priekšu iegūtas vērtīgas sekundes. Ziemiņš tagad izmanto iespēju pasludināties pa zonu. Te mazākumā vārti Gricinskis 5-1. Gatis Gricinskis gūst vārtus mazākumā. Skaists vārtu gums. Skaista, protams, arī bija šī piespēle. Otrais vārtu gums viņam izslēgšanas spēlēs. Brantam Karašs metiens. Karašs. Brāns Homjakovam laba piespēle diagonāli. Vārti! 6-1! Zemgale gūst vārtus vairākumā. Nu šķiet pat jāsaka Dinamo gūst vārts ievirza ripu savos vārtos. Tur Karašs mēģināja piespēlēt gara vārtiem, nogādāt ripu vārtu priekšā. Mēs redzam šajā sērijā tikai Rīgas Dinamo, tikai epizodiski spēja izrādīt pretestību. Tagad Kautiņš šo laukumu stūrī, tur Jegorovs un Rullers saķērušies. Krūmiņš tas šajā situācijā, tur ir saķēršies jau tagad vairāk spēlētāji. Tur tiesnešu roku nepietiek, lai izšķirtu visus tos, kur ir iesaistījušies asumos Priedu un Millers. Arī tur Krūmiņš noliek Jegorovu, Jegorovs nepadodas, tur arī vārdu priekšā. Millers ticis galā ar savu pretinieku, saķērušies vēl vairāk spēlētāju laukumu stūrī. Nu, jāizliek savas emocijas Rīgas Dinamo. Ziemiņš arī pusbrukuma zonā spēlē atpakaļ krūklītis Brants. Ziemiņam. Ziemiņš met un Ziemiņš iemet 7-1. Skaists vārdu gums Kaspars Ziemiņa izpildījumā. Labi, ar augumu piesaista ripu. Bet nav partneri, kas varētu doties palīgā. Tagad gan tur ir tam bija jau slaukuma stūrī. Jā, nu pavisam nevajadzīgi, nu tas ir. Nu, tam bija jau dara kaut ko, kam hokejā nav vietas. Tur saķiešanās arī vārtu priekšā. Nu, Dinamo spēlētāji šobrīd mazliet pazaudējuši prātu, vismaz atsevišķi. Dinamo spēlētāji šeit tam bija jau vispirms uzbruka Slišanam vārtu priekšā. Pēc tam arī, nu, kurš tur vārtu priekšā saķērās Potapenko šajā te situācijā. Metiens Ziemiņam neļauj viņam to izdarīt. Pretinieku Roķis jau dodas otrā virzienā, slido ap vārtiem. Vēl krīpa, piespēlē metiens vārti Karaša 8-1. Zemgales komanda turpina
bruģē ceļu uz panākumu. Rēdliks aiz pretnieku vārtiem. Ir palīgā atnāk partneri. Vēlreiz Rēdliks tiek vai rips. Ātri piespēlē priekšā vārti! 2-8. Lauros gūst vārtus. No, iemesls Dinamo faniem uzgavilēt. Pirmā reize šajā sērijā, kad Dinamo vienā mačā iemeta vairāk par vieniem vārtiem. Bērziņš atpakaļ Seilim. Brāns piespēl Roķim. Roķis individuāli apsūdo vārtus un vārti 9-2. Skaisti vārti Kristapam Roķim otrajā periodā. Ne mazāk skaistu piespēli. Viņš atdeva diezgan līdzīgā situācijā, apslidojot pretinieku vārtu šajā reizē pats pieliek. Kristiņš. Kazāks tālāk atpakaļ Seilim. Seilis met vārti! 10-2. Zemgales komanda gūs vārtus. Ugunīgs metiens tālajā devītniekā notēmēja un ielika tieši tur, kur gribēja Patriks Seils. Viņš gūs šīs spēles pirmos vārdus un viņš gūst Zemgales 10. Vārdus šajā vakarā. Nu arī Miķels Rēdliks to izdarīs. Rēdliks un tu man negūst vārdus. Bija tālu līdz odziņai. Vēl vien iespēja vārti. Rīgas Dinamo komanda divus no saviem trīs vārtiem šajā vakarā gūs. Spēlējot skaliskajā mazākuma Iļa Grekos iemet saviem nebijušajiem komandas biedriem. Jā, rezultāts Dinamo komandai trešie vārti mačā. Bērziņš būs vēl pēdējais metiens. Jā, tas ir garām vārtiem. Līdz ar to mačs ir noslēdzies ar rezultātu 10-3. Uzvar izcīna Zemgales hokejisti.